Re, viss ēters ir te! Daugavpilī līdz maija beigām bez darba būs 240 dažādu kvalifikāciju strādnieku no Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīcas. Uzņēmuma lielākais šābrīža pasūtījums ir no Ukrainas. Par darbu nav saņemta samaksa, bet citus pasūtījumus atrast šobrīd neizdodas. Turpina Dinī Jemeljānova. Daugavpilī rūpniecībā strādā trešdaļa pilsētā nodarbināto, un tas ir daudz vairāk nekā vidēji valstī. Taču tieši metāla apstrāde ir viena no tām nozerēm, kas šobrīd visvairāk izjūt kara un sankciju radītās sekas, kas liek meklēt jaunus izejvielu tirgus. Īpaši smagi, jo projām klājas Daugavpils lokomotīvu remontu rūpnīcai. Šeit atlaisti apmēram 200 darbinieki, kas ir aptuveni trešdaļa no iepriekš šeit strādājošajiem. Rūpnīcā darba apjoms būtiski samazinājies. Šobrīd netiek remontētas ukraiņu lokomotīvas, jo par šo pasūtījumu nav saņemts solītais pārskaitījums. Mēs veicam ražušanas vai izmaksu optimizāciju, un, protams, kā saicinātie darbinieki no visiem no visām sfērām, gan rituša sastāva, gan virpotāja, gan apkalpojušās, nu, grāmatvēdes. Uzņēmuma vadība radušos situāciju raksturo kā strupceļu, brīdinot, ka atlaišanas turpināsies līdz maija beigām. Ekonomikas ministrijā cer, ka atlaistie kļūs tikai par īslaicīgajiem bezdarbniekiem, neiesakot darbiniekus turēt dīkstāvē. Bet šajā brīdī turēt darbinieks dīkstāvē un maksāt viņiem kaut kādu nelielu atalgojumu, lai viņi palikt šajā rūpnīcā, nu, es sadzirdu, ka ir cits rūpnīcis, kas saka, mums vajag darbiniekus. Tieši tik vienkārši gan viss nebūs, jo nepieciešamās darbinieku kvalifikācijas atšķirās. Atzīst citā metāla apstrādes rūpnīcā East Metal. Jaunas darba rokas gan šeit ir vajadzīgas. Pasūtītāji, kas varbūt pāris mēnešus atpakaļ sadarbojās ar uzņēmumiem Krievijā, Ukrainā varbūt, tiek pārorientēti meklē brīvas jaudas kapacitātes, un mēs esam viens no tiem, kas var šo, nu, kas izmanto šo iespēju. Arī Daugavpils lokomotīvu remonta rūpnīca šobrīd aktīvi meklē jaunus sadarbības partnerus rietumos, taču šobrīd uzņēmuma tālāka darbība atkarīga no tā, vai izdosies rast finanšu līdzekļus. Rūpnīca pēc palīdzības vērsusies pie finanšu institūcijas Altum. Saņēmam atbildi, tur ir problēma ar mūsu akcionāriem. Viņi nevar strādāt ar mūsu uzņēmumu, tāpēc, ka mēs neatbalstam Altum kritērijā. Par Altum atteikšanos izmaksāt eksporta garantijas uzņēma akcionārs un patiesais labuma guvējs Oļegs Osinovskis brīdināja jau gada sākumā. Viņa reputāciju esot ietekmējusi tiesvedība ar apsūdzību korupcijā. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.